Sveiciens visiem! Sāku kārtējo tiešraidi par radurakstu pētniecību. Šodien runāšu ar radurakstu pētniecības entuziasti Ilzi Zvaigzni. Un parunāsim par to, kā viņi sāka pētīt un kāpēc viņi sāka pētīt savu dzimtu, kā arī parunāsim par to, kā viņi palīdz citiem, ko viņi iesaka citiem, ja gadījumā vēlme dzimtu pētīt. Mana interese par dzimtas pētniecību sākās jau sen, bet tā nopietni tā pieķēros pagājušajā gadā, kad arī tapa dokumentārijas stāsts Māmas lieta, kurā es stāstu par to, kā es meklēju manas māmas vecās mātes likteni un pētīju to un mēģināju saprast vairāk, kas un kā ar viņām abām ir noticis un to var dzirdēt Māmas lietā. Tātad šokar tikšanās ar radurakstu pētnieci, kā viņa pati sevi dēvē par radu rakstu izpētes entuziasti Ilzi Zvaigzni. Un gaidām Ilzi pievienojamies. Un tad jau sāksim runāt par jautājumiem, kas mūs interesē. Un cerams, ka Ilzi izstāstīs kādu arī interesantu stāstu. Liekas, skatos, ka Ilzi pievienojasies no konta pa dzimtas pēdām. Gaidīšu tad viņas pieteikumu. Un priecāšos par jūsu jautājumiem. Mums tie, kur skatās klātienē, vienmēr var arī iesaistīties. Ja skaties ierakstā, tad noteikti raksti jautājumus komentāros. Tā, es laikam Ilzi pievienošu pati. Mans ielūgums. Nu, kaut kas ir kamerā, jā. Pārslēdz kameru uz sevi. Jā, sapratu. Sapratu. Prieks tevi redzēt. Paldies, man tevi arī. Jā, beidzot satikāmies, plānojām kādu laiku. Es pat nezinu, ko es esmu parakstījusies, bet tā kā man reizēm patīk izaicinājumu, tad daram. Jā, nedaudz es dzirdu tādu atbalsi tev. Tu bez austiņām, jā? Jā, es man viņas blakus, tu labāk būtu ielikt, jā? Pamēģinam, jā, pamēģinam, vai mainīsiet kaut kā tā skaņa. Tad sapratīsim. Tā, kaut kas notiek. Nu, es gan nemainies, bet es domāju, ka būs labi dzirdēt var. Viss tur ir. Tad es nemainu tomēr, ne? Vai mainās kaut kas? Nemainās dikti nekas, tad tu var ņemt nost, jā. Ok, ok. Jā. Labi. Nu, Foršīls, prieks tevi redzēt. Tu sevi dēvē par radurakstu izpētes entuziasti. Kur šis entuziasms radās un kurā brīdī tu par tādu tapi? Pilnīgi noteikti entuziasms radās pateicoties manam vectēvam, manam opam, kā es viņu saucu, jo nu, viņš ir dzimis 1920. Gadā. Nu, diezgan loģiski izskaidrojumi, ka viņa vairs nav starp mums, bet tas nav sen, ka viņa nav tie kādi 6 gadi apmēram. Nu, lūk, un viņš bija tas, tā kā mēs bērnībā dzīvojam kopā lielu daļu, lielu manas bērnības jaunības daļu. Tad es ļoti daudz no viņa mācījās. Viņš mums bija tāds staigājošs enciklopēdēji, ļoti gudrs, zinošs, un viņam tas kalendārs bija pierakstīts pilns līdz pat tiem 95-96 gadiem ar to, kas viņam ir jādara. Man liekas, ka man būs līdzīgi. bet tieši runājot par to, kā radās interesi par dzimtu, jau tas ir pilnīgi noteikti viņa iespējas. Tās zināšanas, ko viņš zināja, ko viņš mums deva mazbērniem, mēs 10 mazbērni viņam bijām, jā. Tās grāmatas vecās, man tepat grāmatplauktā arī stāv dažas no viņa interesantas un pašas tādas kaut ko. Nu, reāli viņam paldies par visu, ka viņš radīja manī šo interesi, jo es redzu pēc apkārtiem cilvēkiem, ne visiem tas interesē un ne visi to saprot, kāpēc vajadzētu interesēties un tam līdzīgi. Bet ko viņš tieši darīja? Kādā veidā viņš to jūsu interesu rosināja? Viņa kā viņi kopā ar Omīti, viņi sāk stāstīt kaut kādas stāstus, piemēram, kā bija tajā Latvijas laikā. Un pateicoties tiem stāstiem, man jau projām ir tāda, nu tāds, druži ir nepiepildāms sapnis, cik forši būtu pamēģināt, kā tas pāris dienām padzīvot atpakaļ tur, nu tajos pirms tiem 100 gadiem varbūt apmēram tā, ja? Un viņi stāstīja, cik kāda bija Rīga, un tā kā viņi, nu, mums vispār sanāk 7 paudzes jau ir rīdzinieki, ja? Un kāda bija Rīga, un kāda bija veikala skatlogi, un cik tīras bija ielas, un tad viņiem
Omīts tēvam bija maizes ceptuve Barona ielā, un tad viņa stāstīja, kā tur notikās, kas un kā tur, un mēs jau tur pat dzīvojām. Vienkārši, nu, padomāju, kā tā maizes ceptuve, protams, nedrīkstēja pastāvēt, bet ap to visu mēs tur pat bijām, jā, jo tajā dzīvoklēs, ja nemaldos, Somītas tēvi ģimene iegāja 34. gadā. Nu tā. Mums Tā septiņas kā... paaudzes Rīgā, tas ir ļoti Nu, tas daudz. ir manu mazmeitu ieskaitot jau. Man ir jau Jā. mazmeita, kurai būs 33 gadi, jā. Nu, ar viņu kopā mēs esam septiņas paaudzes, jā. Kas bija tā septītā paaudze? Kas bija pirmais rīdzinieks un ko viņš darīja Rīgā? Zini, kā bija mans, es, opapa vectēvs viņš skaitās, man grūti, kurā, no nosaukt, kurā pakāpē Jā. viņš man, bet opapam viņš bija vectēvs, Ernests Zvaigžņukalns Stiebrs, viņš Ah, nāk skaists no uzvārds. mājām, jā, viņš nāk no mājām Tumē, Tukuma pusē, Tumē, un viņš ieradās Rīgā, kaut kur, kas tā visanāk 19. Gadsimta nogale, un tur viņš iepazinās ar opapa vecmāmiņu Edi Garšķi no Druvienas. Viņa bija atceļojusi labākas dzīves meklējumos, viņa saprata, ka lauka dzīve viņa vairs neinteresē. Viņa bija pastrādājusi, man liekas, arī 7 gadus kaut kur rankas muižā par saimniecības vadītāju, un patiesībā viņa, jā, gan ēst gatavoja, gan kaut ko tur par produktu iepirkumiem atbildēm, tā tā, mēs jau tik smalki nezinām, jā, bet, nu tā. Un tā viņa satikās kaut kādā cimdu fabrikā pārdaugavā, cimdu, nu, kad cimdus ražājām. Un to visu bija izpētījis tos vecais tēvs, vai tu pati jau šo to no tā esi pētījusi? Es kaut ko arī esmu pētījis, bet, protams, ka visa tā informācija, kas man ir zinām, ļoti lielā mērā atkal jāpateicis viņam. Tāpēc, ka viņš bija ļoti gudrs viets, varētu teikt tajā, ka viņš jau tādos, nu, jaunības gados bija intervējis savus vecākus un vecvecākus. Viņš bija intervējis Brīnišķīgi. Viņus vecājus viņiem, un viņš bija pierakstījis šo to. Un patiesībā man ir divas nenovērtējumas klades, materiāli varbūt nenovērtējumas klades, kurās viņš vēlākos kaut kādos 80. gados ir daudz ko pierakstījis. Viens bija tas, ko viņš ir pierakstījis no tām intervijām, jo tās intervijas viņam bija dažādām lapiņām, un tās man ar kaut kā glabājas. Nu, ir, vienkārši nogalptas laiks bijis, visu tā forši salikt, ja. Jā, un otru viņš pats bija pēc tam uzrakstījis jau par savu dzīvi klāt, pie tā, ko viņš bija dabūjis no viņiem. Tad viņš vēl bija gājis padomu laikā arī uz arhīvu, vairāk varbūt tāds materiāls dabūjis, kas apliecinātu tos datumus visādus un tā tālāk, jā, un tā. Fantastisks darbs. Līdz ar to tu jau saņēmi tāds brīnišķīgs iestrādes, vai ne, ar ko noteikti, strādāt? Noteikti, jā. Un liela tikai daļa es varbūt iemesas. Varu piebilst, opaps viņš bija interesēts tikai tiešajos rados. Nu, tā tad viņš to mūsu, nu, dzimtas koku, pat vairāk teikt, cilts koku taisīja. Tikai par tiešajiem asins radiniekiem, tātad vecākiem, vecvecākiem, labākajā gadījumā bija pierakstīti klāda brāļu māsas, tālāk pa viņu ģimenēm nekas, un es laikam daru tieši to, ka man interesē, kas ir arī tur tajā plašumā, jā, un, nu jā, tur es aizēju, jo, nu, opam, vai nu nebija laika, vai nebija svarīgi tas, bet es to turpinu, un tur ir tik daudz, ko vēl darīt, manam mūžam pietiks, un vēl atstāšu kādiem citiem, ko darīt. Vai tu teici, ka jūs esat 10 mazbērni viņiem, jā. Vai kāds no taviem brālēniem un māsīcām vai otrās pakāpes brālēniem un māsīcām arī interesējas un palīdz tev šajā darbā? Nu, ja tā godīgi, tieši no brālēniem un māsīcām varbūt tā ļoti aktīvi neviens, ir vairāki, kas mani atbalsta tajā, ko es daru un tā kā novērtē, bet vai no... Nu, nezinu, kā no kuram, vai nu kādam nav interesi, vai neliekas svarīgi, jā. Man ir diezgan forša sadarbība ar vienu manu brālēnu sievu, kurai gadi interesē tā diezgan kārtīgi, un tad mēs kopā dažas foršas projektiņas jau esam paveikušas. Es ceru, ka tu izstāstīsi par kādu no tiem projektiem. Oi, viens ir ļoti, ļoti liels projekts. Es domāju, ka viņš rezultēsies ar kaut ko lielu, tāpēc, ka
Nu, sanāk tā, varbūt man ievadā bišķiņ jāizstāsta, ka 2018. gadā es aizvedu uz arhīvu savas krustmātes vīru, Andriša Dernbergu, kura tēvs ir bijis tu pret padomu iekārtu, nu, un viņš arī bija sodīts, un mēs visus padomu gadus nezinājām, kādā veidā sodīts, izrādās nošauts un tā tālāk, ja. Bet tā kā ģimene bija ļoti iebiedēta, viņa man bija aizsūtīta uz Sibīriju, un viņš tikai izņēmuma kārtā bija palicis pie vecvecākiem, tad sanāca, ka viņš neko pat nezināja par to tēvu ģimeni. Mēs pat nezinājām vārdus, viņš zināja tikai tēvu vārdu, bet viņš nezināja vecvecāku savu, ja. Un tad es noskaidroju, ka par viņu ir lieta, dabūju to lietas numuru, uzrakstīju iesniegumu, aizbraucām tur imantā uz to arhīvu, kur ir visas tās gan Sibīrijas, gan čekas lietas, laikam, nu tāds, ja es pareizi saprotu, es nezinu, kā to arhīvu pareizi nosākt, neatceros jau pēc, ir tāds, kas pa vidu ir noticis, nu lūk. Un mēs tikām pie tām lietām, mums tāda nokrāvīja tāda čupiņa ar 7 vai 8 lietas par viņu, ja, par to Šternbergu, un tur, protams, bija pratināšanas visādi materiāli un tā tālāk, un mēs ieraudzījām tur, kad ir arī par to ģimeni viņu pratina un izprasa, kas ir ģimene. Un tad es sapratu, ka tā ģimene ir radusies kuldīgā tieši Šternbergu, bet kaut kāda saikne ar Liepāju, un vai cekot, es tiku pie tā, kā tad sauc tos Andra vecvecākus, ja, un man tas bija tik pateicīgs apciemojums arhīvu, varētu teikt, jo pēc tam es pāris mēnešu laikā uztaisīju kopumu, liekas, nu, tuvu 200 cilvēkiem. Tieši Andrim pašam, ja, jo vienkārši pavadiens pēc pavadiena sāka ritināties, un tu atrodi vienkārši aizsākumu. Tu jau paties pētīs, kā tas ir, ka tu kaut ko atrodi, un tad jau aiziet, ja. Nu, lūk, un tas bija tāds vērtīgs. Nu, un finālā noskaidrojās, ka tam Andra tēvam Romānam Šternbergam, viņa māsica viena ir joprojām pieejama Latvijā, ja. Starp citu, viņa ir bijusi Nacionāla teātra aktrise Ilga Hinzenberga, kuras vīrkungs bija modrs ģelzes, un attiecīgi abi ģelžu. Arī sanāk Andrim, kas tur ir, kuras pakāps otrās vai trešās pakāps brālēni, un saprot, 70 gadus cilvēks dzīvo Rīgā, un izrādās, viņam tepat ir brālēni salīdzinoši tuvi, bet, nu, to nav zinājuši. Ar ko viss tas rezultējās? Ar to, ka mēs noskaidrojām, ka Andra vectēva brālis ir bijis mākslinieks grafiķis Jānis Šternbergs, vai Jānis Šternbergs varētu būt arī bez garā, jā, āburta. Nu, un es papētīju, kas viņš tāds ir, un es sapratu, ka Latvijā par viņu praktiski nekā nezinu, jo viņš bija emigrējis prom uz Ameriku. Un es uzdāvināju Andrim vienā viņa dzimšanas dienā mākslas muzeja un muzeja krātuves apmeklējumu, kur varēja iepazīties ar tiem darbiem. Kad mēs tur nokļuvām, nu, tur bija tuvu 1000 darbu. Dažādi arī studenti skicīši, varbūt nebaigi vērtīgie tādi, ja? Un es redzu, ka cik viņi ir, nu, ka tur ir talants cilvēkam reāli, un zinu, kas bija, tieši kas vienkārši ir. Tieši šā cilvēka darbi. Tieši jā, tā, tie viņa darbi, ja? Jā, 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 jā. Un, zini, es ieraugu, ka tur ir jābūt grāmatai, un ar mani ir tā, ka, ja man kaut ko es, nu, apņemos, vai kaut ko, nu, kaut kas man nepamet kaut kādu ideju, nu, man tas ir jādara. Nu, lūk, un, nu, jā, un es ieraugu to grāmatu, un tad citā vēstures stāsta sakarā es iepazinos ar vienu mākslas vēsturnieku, un es stāstu, ka mums ir dzimtā vēl viens, nu, mākslinieks, vai viņš zina tādu, un viņš saka, nu, ka jā, ka viņš zina. Bet, nu, tā nepārāk daudz. Es saku, nu, ka mums gribētos, nu, ka man liekas, ka viņš nepelnīt aizbrīst, mums gribētos vai nu grāmatu vai izstādi par viņu varbūt. Viņš saka, nu, ziniet, izstādi var tikai tā, nu, izstādi var noteikt, viņš saka, varbūt pat mākslas muzejā. Viņš saka, bet grāmatu gan var rakstīt par cilvēku, kuri zinām visi viņa dzīves posmi. Un tātad mēs par trimdu uz to brīdi neko nezinājām. Nu, par to Amerikas dzīvi, ja. Nu, ko? Nu, man atkal tālāk pavadienas ir, un es saprotu un uzzinu, ka kaut kādi materiāli ir nokļuvuši Liepājas muzejā. Tad, kad viņš ir miris, Jānis Šternbergs, jā, ja nemaldos 80. gads tas bija, tad, nu, viņas ievarīja vēlāk nobra,
Tad ģimenes draugi un sievas māsas ir atsūtījuši tos darbus kaut kādā veidā uz Latviju sākumās tēsim, pēc tam tas nonāca Liepājas muzejā. Un tad nākamā ekskursija mums bija, ja mēs viņu sauc par ekspedīcijām, mēs aizdevāmies uz to Liepājas muzeju, kas bija pagājušā gada vasarā. Un tad pēc tam bija atkal mans zvans tam mākslas vēsturniekam, mēs saku, ziniet, mēs to mājasdarbu izpildījām. Nē, es viņam sarunāju randiņu. Mēs trietā tikāmies, Andris, viņš un es, un, nu, kā jau tāda iepazīšanās un tā, un mēs tur runājam, un abi tādi cenījami vīri un gudri un zinoši katrs savā jomā, un es, protams, man vajag aizbīdīt to sarunu līdz tam, kad es gribu taču to rezultātu, jā. Mēs saku, ziniet, mēs to mājasdarbu izpildījām, ir arī trimdas laika lietas, pietiekami daudz, un es tā arī izteicu, ja piedāvājumu viņš būtu ar mieru rakstīt grāmatu. Un viņš tā apdomājas, un viņš teica, labi, nu nav tā, ka man tas baigi interesē, bet varbūt tas ir tieši tāpēc, ka es pārāk maz zinu. Nu jā, un šobrīd viņš visu laiku velta līdz vasarai visādu materiālu meklēšanai. Un vasarai viņš veltīs rakstīšanai, un cerams, ka kada beigās viņš tā domā, ka būs manuskripts jau iesniegts mums, un tad mēs domāsim tālāk, ko darīsim ar viņu. Protams, izdosim grāmatu, bet jāskatās vēl, vai ar kādu atbalstu tas būs, vai paši, vai kā, es vēl nezinu, tur jārunā. Nu tā. Un pilnīgi zosādi uzmetās, ka tu to sāks stāstīt, cik brīnišķīgs stāsts, un arī tā to mērķtiecību un apņēmību, un to ne tikai izsapņot, bet to šitā realizēt, vai ne, no tāds, jā. No mazas izpētes, tu sāc pa gabaliņam, un tu nonāc. Ko tas nozīmē atrast pavadienu tikai par to tēvu Jā. Un viņu vecākiem, ja? Un tālāk mēs jau esam tikuši tik tālu, kur man pieslēdzās arī brālēni sievi Ingu un klāt Ingu un Štenberga, arī viņi ir pēc uzvārda tāda paša. Mēs sākām meklēt, jo mēs uzzinājām, ka viņam tajā Amerikā ir trīs mazmeitas. Mēs esam noskaidrojuši, ka tikai viena vēl ir dzīva. Un viņas nav tādos lielos gados, bet nu, tā ir noticis, un Ingu un atrada mazmas tēlu. Mazmas tēls manā vecumā. Mēs ar viņu sazinājāmies. Nu, tur vēl notiek sarunas. Tur ir dīvainas lietas arī pišķiņ, varbūt tādas, kuras nu, mums vēl jāpaturpina tās sarunas. Nu, tā, ka viņi ļoti grib komunicēt, jo viņiem ir kaut kas tur stāstīts. Nu, lietas, ko viņš pats, nu, kā bērns, to atcerās. Mm-hmm. Bet tad bija baigi viens tāds fragmentiņš. Mēs sazināmies caur Facebooku, Messengeri, un viņš vienā brīdī man kaut ko ierunā audio ziņā, un kaut kādā citā brīdī es viņu kaut kādu īsu fragmentiņu, un viņš man atsūt ziņu, es gandrīz aprādājos, es saku, kas notika, viņš saka, es sadzirdēju, nu, to valodu, kāda viņa bērnībā skanēja, jo visi tie latvieši runāja angļu valodā, bet ar to latvisku akcentu, ja? Un viņam tas bija tik emocionāli. Nu, tā. Tā, ka tur ir ļoti daudz to interesanto stāstu. Un, patiesībā, mans nākamais jautājums izriet no tā, ko tu tikko stāstīji. Ja tu sākumā teici, ka ne visus tas interesē, man ir pētīt radarakstus, bet kādi tevprāt ir trīs lielākie iegūmi to darīt? Kāpēc to darīt? Kādi ir bijuši tavi iegūmi, piemēram, šo stāstu izpētot vai savus stāstus izpētot? Nu, pirmkārt, es noteikti tie, nu, tā ir tāda bagātība, ko tad neviens nevar atņemt. Un patiesībā nevelti pirms vairākām paudzēm bija ļoti svarīgi mācēt nosaukt tos pašus septiņus senčus, septiņas paudzes pirms sevis, ja? Iedomājies, cik tas ir daudz un cilvēki būs mīnus to mācēja. Tad mūsdienās sanāk tā, ka labi, ja vecākus, nu, vecvecākus visi zina, vecvecākus, jā, nu, tālāk kāds jau var nezināt, jā. Nu, lūk, tā, ka tā ir tāda, nu, ļoti, ļoti neatņemama vērtība. Nākamais, patiesībā, ļoti daudz no tiem seņķiem es nekad dzīvē neesmu satikus, bet man reāli ir tāda, tādās sajūtās, ka es jūtu, tad, ka man vajag viņu atbalstu kaut kāda veida klātesamību tam, ko es daru. Ja nu tādu viņu var saukt par enerģētisku vai kādu, bet es to vienkārši tā sajūtu, ka jā, ir labas lietas, ko es daru, viņiem tas patīk. Nu kaut kā tā apmēram. Un arī atbalsts, ja man kaut kādā veidā kaut kur ir kaut kāds grūtībiņas vai kas, tad es to saņemu. Tās varētu būt divas varbūt lietas. Trešā lieta, ko es jūtu, ja tu prasīji,
kas Nu, ir mans tās ir ieguvums, iegūmas, vai? piemēram, to darīt. Tavs ieguvums vai vispār kā tavuprāt ir ieguvumi no tās izpētes? Man vienkārši liekas, ka ir jāzina, no kurienes tu nāc, kas ir tā izcelsme, jo cilvēks nesāks ar to brīdi, kad viņš ir piedzimis un viņam dzimšanas apliecībā ir ierakstīts tas un tas datums. Viņš nesāks manā skatījumā ar to brīdi. Ja? Un es ticu tam, ka mēs šeit ierodamies nevienreiz vien. Un mēs ierodamies, jā, pilnīgi dažādas uzdevumus, pienākumus un varam saukt, kā gribam to. Un jā, man liekas, ka ļoti ir interesanti arī pētīt, kāpēc, jā, kas notika. Es pat dziļāk eju, varbūt un arī apgūstu un mācos, kas notiek jau paaudžu paaudzēs. Varbūt ir kaut kādas programmas dzimtas un scenāriji, kas atkārtojas. Es taļā visā vēl esmu diezgan nu, salīdzinoši nesen, bet man tas ir interesanti un es to tagadšu. Jā. Interesanti, tu minēji par to, ka cilvēks nesāks piedzimstot. Man draudzē Naģa, ar kuru man arī bija tiešādi pirms tam, viņa man rādīja tādu schēmu, kur schematiski ir uzzīmēts, cik cilvēkiem bija jāsanāk kopā, lai rastos cits Jā. cilvēks. Jā, un tur bija, neatceros, Jā, tur bija nu, jā. 18 Es vai zinu, kaut ko kas tāds. tie. Ļoti daudz cilvēkiem Tur bija parasti jābūt. bija Jā. 7 paudzes, viņi parasti piemin, un tad saskaitot sanāk ļoti, ļoti daudz. Jā. Jā, Jā. ļoti interesanti. Tiešām tāds. Nu, tādam prātam neatvarim patiesībā, jo mēs tik ļoti bieži vien esam ieciklēti uz sevi, vai ne? Un tad mēs to paskatāmies, jā, ne vēl tik kā arī mēs runājām pirms tam tiešādies, ka skaita, tā kā pirmā paudze esi tu, ja, un pēc tam skaita tad uz atpakaļ, ja, kas ir bijis pirms tam, lai tu būtu šeit. Ilze, es tavā Instagramā lasīju arī, ka tev Opaps tev mācīja, ka dzimtas koks un cilts koks nav viens un tas pats, un man ļoti interesē tas tavs ieraksts. Pastāst par to, kāda ir tā atšķirība, kā tu to uztver, kā tavs vectēvs to uztvēra. Jā, zini, tas tiešām nāk no vectēva, es citu tādu skaidrojumu neesmu īsti sastapus, un var jau būt, ka viņš nav pareizs līdz galam, nezinu, bet es pie tā esmu pieturējusies. Un Opus tā arī skaidroja, tā kā es tā teicu, ka viņam interesē tie asins radniecība tā tuvākā, vienkārši tie tuvākie senči, jā, vecāki, vecvecāki un tā uz priekšu, jā, un, protams, pēcnācēja, jā. Un to viņš uzskatīja par ciltskoku, savukārt to, ko daru arī es, un plašāk jau meklēju tur, kas notika ar brāzu ģimenēm, kas tur pieprecējās, no kādām dzimtām klāt kādi zari, tas jau ir tas lielais dzimtas koks ar dažādiem zariem. Nu, tas ir tas, kā es no toreiz to sapratu un pārņemu. Nezinu, vai tas ir līdz galam pareizi, bet mani tas apmierina šis formulējums, un es pie tā turos. Kur tu pati Tā. zīmē un apraksti šo dzimtas koku? Jā, tas ir interesants jautājums. Nu, viss sākās ar to, ka Opaps man tādu kartonu iesniedza, nu, neiesniedza, nu, parādīja. Tad tā bija tā pirmā reize, kad es ieraudzīju tos cilvēkus, kas tur pieminēt. Domāju, redz, cik interesanti tā ir tā apziņa, ka tu tiešām, nu, nav tikai tie dzīvie, kas tev ir blakus, ja, ka tu esi kā bērns vai jauns cilvēks, bet ir daudz, daudz senču pirms tevs bijis, un ja kaut viens no viņiem nebūtu, būtu kāds cits, vai arī tevis nebūtu, ja, bet tu, tas vairs nebūtu Jā. tu, jo tas būtu, tā jau būtu cita DNS un kāda tur kombinācija, ja. Nu, lūk, un tas bija tas pirmais, tad, kad Opus man to parādīja, tas bija bērnībā, ka viņš man parādīja, jo viņš 80. gados bija gājis uz arhīvu, salicis tur kopā visu, ko atradis, ko zināja, jo tāpat agrāk un vēl apstiprinājums dokumentāli. Un tad pienāca laiks, kad es to gribēju uzlikt tādā bišķiņ, nu, mūsdienīgākā veidā, es to ieliku tā kā Excelī un papildināju ar klātu, kas ir nākuši tie dati, ko es zināju un tā. Tad pienāca laiks, kad es vadīju koku arī tajās saitēs Genie.com un MyHeritage. Vēl šur tur es esmu tādās, kur vairāk varbūt ārzemju latviešu ir tieši meklējuši Sternbergu lietas un vēl varbūt kādas, kas ir aizkuļumši prom, kaut kur aizdevušies savu laiku. Nu jā, tā kā, bet patiesībā, nu mans tāds sapnis ir uztaisīt to dzimtas koku redzamu, man vajag viņu acu priekšā, man gribās paskatīties un ik pa laikam arī ciemiņi atnāk klāt un paskatās, man viens tāds izmēģinājuma variants ir tikai par vienu zāru, par to zāru, kas mums ir ar uzvārdu drūma, ja? Man ir ļoti liels koks. Nu, tur vēl ir ko darīt pie viņa piestrādāt, ja?
Bet tā kā man ir tuvs arī interjera dizains, vienkārši man patīk viss estētiskais, vizuālais. Tad es ļoti gribu koku, tādu baudāmu, skaistu. Un man liekas, ka drīz man tāds būs, man tad bišķiņ palīdz ar tā koka tapšanu. Jā, tā Es kā es gribu nešaubos. tādu. Es gribu tādu koku kaut kur savās mājās, jā, tad. Bet, nu, Bet tas varianti ir zars, jau kas tev diezgan jau daudz. ir. Kā Bet tas lūdzu? zars, kas tev jau ir, tu teici, ka tev jau ir zars, ko viesi skatās, kur tad kā tas zars ir uzzīmēts, uz kā? Excelī arī. Viņš nav smuki noformēts kā koks, viņš ir, nu, Excelī tā schematiski varbūt redzams, jā, jo Jā. patiesībā uzvārds drulle, nu, visdrīzāk, ja kādu sastopu ar uzvārdu drulle, tad viņš nāk no druvienas drullēm. Un tie senākie senči, ko mēs zinām, ir dzimuši apmēram 1700, es tagad precīzi nepateikšu, kuros gados, nu, bet pirmajā pusē. Un mēs tikām tik tālu, ka ir bijis viens Jānis Drulle, nu, laikam, plusmības ar to laiku tos uzvārds arī iedeva. Un viņam bija trīs dēli, Bērents, Mačs un Jānis arī. Un mēs esam satikušies jau, nu, tie pēcnācēji, nu, mēs esam no tā Jāņa, mana ģimene, piemēram, bet mēs esam satikušies arī ar Maču daudzām, daudzām atvasēm. Par Bērentu mums vēl nekas nav zināms. Nu, un tad man uz tās sienas ir šitie, te, ko mēs tur atradām, jo pa vidu jau starp tiem, ko es esmu satikusi, un starp to Jāni ar trīs vēl daudz, daudz cilvēku, jā, un tie man ir plus mīnus tā savilkt, uz ko, tur vēl ko piestāt. Tas vienkārši bija, lai es, man vajag to vizualizāciju, lai es redzu, ar ko man tur ir darīšana, nu, tā, datorā tā grūti, tā bindīt viņus un skatīties. Un tā. Vai tu palīdz arī citiem, vai pārsvarā darbojies ar savas dzimtas izpēti? Zini kā, es, ja man prasa, es noteikti cenšos palīdzēt, ievadīt, kā to sākt darīt, kas ir pirmie soļi. Ja tu man vaicā, vai es kaut kādus pakalpojumus tādus veicu, īsti nē. Es esmu savulaik noorganizējusi dažas mācības tādas, kā semināru, kā sākt, ar ko sākt, kur meklēt. Bet tā bija, kad visi atnāk ar saviem datoriem, un mēs tur kopā, mēs pāris meitenes arī kopā esam to darījuši, ne? Bet, jā, nu, es jūtu, ka ir daudz zinošu cilvēku arī Facebook grupās, nu, tev labi zināmajās, jā, gan Cilckoki LV, gan Dzimtas detektīvs, un tur ir tik atsaucīgi cilvēki, tur arī, nu, var saņemt šo te palīdzību, tā kā man neīsti, man ir tam laika, varbūt arī nevēlams līdz galam, bet es novērtēju katru, kurš uzsāk, grib sākt, un es saku, ja tu tā esi nolēmis, droši dod ziņu un aprunāsimies, un es palīdzēšu, nu, ar tos pirmos soļus, jo, nu, viņi, no vienas puses nav grūti, no otras puses viņi varbūt arī ļoti sarežģīti, jā. Ja? Tā kā es nesaku, Kādi nē, ir tie noteikti pirmie pirmie. soļi? Kādi ir parasti tie Un, pirmie soļi, kurus tu iesaki iesācējiem? nu, pirmie soļi ir aprunāties ar ģimenes dzimtas vecākajiem cilvēkiem. Es noteikti iesaku ierakstīt vai no audio vai video, kas nu kuram ir ērtāk. Un var jau rakstīt arī uz lapas, ja to informāciju. Un vienkārši tos atsevišķos cilvēkus, kas tev ir zinām šobrīd, vienkārši sākt dzīmēt to koku uz papīra kaut vai datorā, kas kuram ir ērtāk. Ja. Bet nu, tieši tie vecie cilvēki, tie tā īstā informācija, kur var būt, protams, ka viņi vēl ir mutvārdi informācija, viņi noteikti jāpārbauda, tā nevar pilnībā uz to paļauties. Jā, noskaidrot, ar kādiem uzvārdiem dzimtas cilvēki ir bijuši, ja? No kurienes dzimta cēlusies, kādā ticībā bijuši, kuros laikos apmēram dzīvojuši, kas ir zināms pašiem vecākiem. Jo tie atkal var būt šie te saucamie pavedieni, kas aizved, ka tu zini, kurā baznīcas grāmatā meklēt un tamlīdzīgi. Nu, tas ir tas. Un, protams, fotogrāfijas dokumenti, ja es saglabājušies kaut kādas, varbūt vēstules. Tā. Jā, brīnišķīgi. Tie, kur klausās tagad un kur noklausīsies ierakstā, es domāju, tas tāds labs rosinājums sākumam. Tu arī veido Instagram kontu pa dzimtas pēdām, un arī Facebookā tu šķiet minēji, tev ir profils, kurā tu informāciju izvieto.
Jā, Tā ir. viņi dublē viens otru, un man sākotnēji bija doma tikai Instagramā to taisīt. Bet tad, kad es pateicu dažām draudzenēm, viņas teica, oi, mēs te Instagramā neesam, lūdzu, taisi to arī Facebookā. Jo līdz tam es ik pa laikam kaut ko atradu interesantu, man vispār patīk rakstīt, un bija kaut kas interesants, un man gribējās uzrakstīt, un tad es ieliku Facebookā savā, nu, personīgajā apgabalā to kaut kādu informāciju, un es redzēju, ka cilvēkiem tie labi patīk lasīt, un tad mana meita kaut kādu pusotru gadu atpakaļ pati izveidoja arī sev tādu personīgo, ne personīgo, bet tieši bišķi citādāk virzienu Instagram kontu ar domu jaunajām māmiņām ar maziem bērniem, nu, jo meita ir arī meitiņa. Un tā, un tad man likās interesanti, ko viņi tur dara. Un es teicu, ka varbūt man arī jākļūst mūsdienīgākai un jāiet pie Instagramā un varbūt, jā, tos ierakstus, ko es varu, nu, tā kā kaut ko padalīties par tām dzimtas lietām, uztaisīt atsevišķi, nevis savā privātajā. Un tā, bet patiesībā tieši tā doma, kāpēc to kontu vispār veidot, man bija, ka es gribu ar vien vairāk cilvēks ieinteresēt, pētīt savas dzimtas vēsturi un parādīt, cik tas ir aizraujoši, ka nav tie sausie cipari tur tikai. Pasties, mēs par cipariem praktiski neesam runājuši. Mēs visu laiku runājam par Jā, kaut kādiem tieši tā. interesantiem stāstiem. Nu jā, tāpēc tā doma bija tāda, man nav ļoti svarīgi tur kaut kādu lielu sekotāju pulks, ja viņš ir, protams, forši. Un ir patīkami zināt, ka kādam tas interesē, ko tu dari, bet nav tas mērķis, nu, tūkstošus vai ko tur krāt, ja? Jā, tieši ieinteresēt un parādīt, ka tas process var būt forši, interesants, aizraujošs, varbūt sniegt kaut kādas arī ievirzītas bišķiņu padomus un tā. Un kopumā dalīties tādā informācijā. Jo es patiesībā es rakstu grāmatu, savas dzimtas stāstu grāmatu, esmu iesākusi, un es saprotu, ka šie stāstiņi, tie mini stāstiņi, ko es ielieku iekšā Instagram kontā, un tas pats dublējās Facebookā, visdrīzāk, varbūt es viņus pieminēšu, varbūt nē, varbūt viņi tik niecīgi, ka viņiem vietas nebūs tajā grāmatā, bet, nu, jā, tā būs vairāk. Izstāsti. Izstāsti par Par to grāmatu. grāmatu? Jā, nu cik tu vari šobrīd izstāstīt? Izstāsti. Rikā, es jau vienreiz samelojos. Es, man intervēja pirms, nezinu, pusgada plus mīnus Latvijas Rādio. Un arī par grāmatu bija runa. Es pateicu, ka es jau sāku rakstīt, es viņu vairs apmēram gadu. Jā, vairāk pusotras varbūt rakstu jau. Šobrīd es esmu iepauzējis. Un kāpēc es samelojos? Tāpēc, ka tajā intervijā es pateicu tā, es esmu apņēmusies uzrakstīt vienu stāstu nedēļā. Un es saprotu, ka man tā nesanāk. Un tagad es gaidu, ka man pienāks brīdis, ka es varbūt varēšu veltīt ne 2 mēnešus, ka man ne par ko citu nebūs jādomā, tad tikai tai rakstīšanai būt tajā, nu, tajā sajūtās un visā tajā plūsmā varbūt, nu tā, vajag ne par ko citu nedomājot. Nu, skaidrs, ka tas brīdis pienāks. Tev ir lielāka pieredze rakstīt, man varbūt tu man vari pateikt, vai es pareizi domāju vai nepareizi, bet nu nav jau pareizi, katram ir savs, ko tu sajūti, jā. Tieši tā, tieši Ja? tā. Jā, bet No nu, es pieredzes neesmu zinu, ka vairāk. tas brīdis nepienāk. Nu, nebija dēmā, Vismaz ne? man. Ja neraksta Jā. regulāri, tad ir grūti paļauties uz domu, uz to Labi, es varbūt brīdi. Bet lūdzu, pabeigšu tā. Paskatīsimies, jā, bet tā turpini doma, stāstīt. jā, tā doma man, kāpēc tāda grāmata tāpa, pirmkārt, man sen jau patika rakstīt, skolas laikā tīru labas atcerējumos padevās, tad es atceros, ka es, manas atcerējumus dažreiz lasīju skolā priekšā, jā, un tad, starp citu, jā, es par tevi uzzināju caur ugunskolas interviju caur Lauru. Tā kā es arī esmu ugunsskolā bijusi, es nezinu, cik tur jau kāds 10 gadus atpakaļ, tad mēs bijām tajā vienā ugunsliešanas pasākumā, un tur katram bija jāatbild, nu, kaut kas, ko tu ļoti, ļoti vēlies, tā kā savā dzīvē izdarīt, un es tā iedomājos, nu, kas tev ļoti patiktu, jā. Nedomājot par to, vai šobrīd ir iespējas un tā tālāk, bet, nu, tā, es pateicu, es gribu rakstīt, un tad es sāku domāt, par ko lai raksta. Un tad, apvienojot šīs te interese par dzimtu, ir īpaši viņa lielāka sākās tad, kad augups aizgāja, jo es sapratu, nu, gan man ir jāturpina, jā,
ko es esmu varējis viņa dzīves laikā paņemt, to es paņēmu, tagad man jāturpina tālāk pašai. Un tad es nonācu pie tā, jā, kad Olpams bija atstājis tās divas vērtīgās klātes. Es redzu, cik tur daudz informācijas, ļoti daudz, kas man būs arī no turienes. Bet ir arī stāsti pilnīgi no manis, kas nāk vai vēl no citu dzimtas cilvēkus. Es viņus mēģinu pakāpeniski intervēt tos vecākos joprojām. Var teikt, ka jau viena paudze ir aizgājusi, un es tagad jau nākamo interviju, kur ir mana mama. Mums tur brāļi, māsas, brālēni, māsītes un tā apmēram. Un arī tēti, jā, protams. Nu, lūk, un tā es sapratu, ka būs manas dzimtas stāstu grāmata, lai vienkārši paliktu mūsu pēcnācējiem, lai viņiem varbūt nav jāiet tāds ceļš, kā man tajā izpētē tie, kam interesēs. Nu, tad, jā, tas būs tādā veidā. Un arī tas palīdzēs saprast kontekstu tiem, kuru senči varbūt arī dzīvojuši līdzīgā laikmetā vai līdzīgos apstākļos. Jo es bieži dzirdu, ka dzimtas izpētē tieši palīdz lasīt par to laiku, lai izprastu vairāk, kas tur notika un kā, un tas bieži vien palīdz arī saprast, ko, kāpēc senči darīja to vai citu. Nu jā. Tā kā kopumā jau tā grāmata noteikti ir orientēta uz manu dzimtu, un jā, man ir tas mērķis, sapnis izdot to grāmatu pašai, arī spēt izdot finansiāli, redzēs, kā tas notiks viss, un jā, bet iespējams, ka interesēs arī cilvēkiem, kas nav no manas dzimtas. Nu, tad, kad tas būs par to, es tad arī domāšu, patreiz tas vēl ir tā diezgan attāls salīdzinot. Es turu īkšķis par tevi, tiešām kaut kas izdodas. Kaut gan dzirdot, ko tu izdarīji ar Jānēju Štembergu, un ka viņa iznāks grāmata par viņu, tad man nav šaubu, ka tu uzrakstīsi savu grāmatu. Paldies, jā, noteikti. Man noderēs arī tavs atbalsts. Tu minēji, ka Opim un Ops tev ir atstājis visādas grāmatas, teica, plauktos tādas grāmatas un šādas grāmatas, viņš rosināja lasīt. Kas tās ir pa grāmatām? Tā, nu man šeit redzamā vietā stāv pasaules vēstures grāmatas, jā, piemēram, 300 burtu veidi, jo man viss patīk saistīts ar skaistu rokrakstu un tā, viņš kaligrāfijas skolā bija mācījies, starp citu, viņam bija bībeļu kolekcija, pārpa 200 dažādas bībeles, visādi izmēri, visādās valodās un biezumu un lielumu, un arī klika bībeli, viņš bija pats restaurējis daļēji lapas, tur bija pazuduši, viņš bija gājis uz biblioteku, kopējis, nokopējis, un to kaligrāfisko rakstu viņas uztaisījis gandrīz nevainojami tādas, kādas viņām vajadzēja būt, ja? Tad man te zemes un tautas ir arī, ko es te redzu, tā arī stikla dažāds, jā. Patiesībā vēl ļoti daudz grāmatas ir pie manas mammas. Mēs šķirojām, mums bija ko šķirot, bija diezgan grūti un ir lietas, kuras mēs esam atstājuši vēl kastēs, kuras ir jāsašķirot tikai tāpēc, ka tur ir smalkas visādas izņemas un mēs tā nevaram atļauties izmest. Tikai tāpēc, ka tas ir papīrīts, aprakstīts ar Opa prograks, mums ir jāizpēt, kas tur ir, ko viņš ar to papīrību gribēja mums atstāt, nu, tiem, kas paliek aiz viņa. Nu, tā kā, jā, ir viņa ļoti interesants lietas, ir viņa skolas laiku grāmatas un burtnītas. Ir viņa, piemēram, viņš mācījās Olava Komēta skolā, kas atradās Mākslas akadēmijas tāpās to laiku, tad viņam ir tāda ļoti, ļoti cieta, nu tā audzēkņa ceparīta ar salauztu nagu, bet jau projām ir pie mums, ja? Un burtnīcas un pat bērndāras darbiņi, ko viņi ar māsu ir tur darinājuši, es kaut kur arī bija augsts vienā ierakstā, manuprāt. Nu tā kā tās vērtības ir ļoti, ļoti daudz. Tiešām es nezinu, kā būtu, jo Opaps nebūtu mani par to interesējis. Nu, to mēs varam tikai minēt, kā būtu, jā. Bet es esmu ļoti pateicīgi, un es ļoti novērtēju, ka man bija tāda iespēja. Jā, cik brīnišķīga personība. Es klausos, un esmu vienkārši sajūsmā dzirdot vien par to, kāds viņš bija un ko viņš zināja, un ka viņš spēja saglabāt šos materiālus cauri visiem laikiem, kas nebūtu nebija viegli. Starp citu par šito, par to saglabāšanu, nu, mums nav ļoti daudz fotogrāfijas no tiem laikiem, jo
Zinkās, nākas arī saskarties ar tādām dīvainām lietām, ka tu pēti to dzimtu un nesaproti, kāpēc cilvēki tā darīja, kāpēc tāda lēmuma tika pieņemta. Ja? Varbūt te ir arī sanācis un sanāk tā, ka mūsu dzimtā ļoti svarīga savulaik bija ticība un dzimta sastāvēja tur kaut kādās tādās kā māju draudzē un tā. Un tad bijis kaut kāds laiks pēc Otrā pasaules kara, kad nu, tai draudzē bijis uzskats, ka nu, nedrīkst būt ne mākslas darbi, kuru cilvēks seja attēlota, ne fotografijas. Un vienkārši nu, tāds kā rīkojums vai kas, ka visiem tās fotografijas, kas ir, vajag iznīcināt. Un man pat mamma atcerās to, un viņa teica, ka viņa reāli bija dusmīga, kad liek viņiem iznīcināt. Ja? Nu, kaut kādas bildes iesaglabājušās, bet man ir ļoti žēl, kas vēl varēja būt no tām bildēm, kas tomēr tika iznīcināts. Ja? Un tāpat, jā, es vispār jūtu, ka par to ticību un par to draudzi tur vien varētu grāmatu sarakstīt. Jo, piemēram, Opap tēvs Vilis, viņš netika sūtīts skolā, jo uzskatīja, ka drīz būs pasaules gals. Ka skolā var arī nesūtīt bērnus. Ja, tas bija, viņš piedzima 1895. gadā, tātad tas bija nu, pagājušā gadsimta sākumā. Ja. Nu, tādas lietas, ko mēs nesaprotam mūsdienās vispār. Ja. Bet, nu, tā arī tādas ir jāpieņem, un ne tādas vien, droši vien. Tā ir. Jā, tā kā tavai grāmatai materiāli būs droši vien vairāk nekā iespējams tu spēsi tajā iekļaut. Jā, ļoti iespējams, tāpēc es arī rakstu tādus minētos stāstījumus un lieku savā profilā pa dzimtas pēdām. Vienkārši, jā, es jūtu, ka varētu pietikt vietas visam, ko es gribētu. Mēs daudz runājām par to, ko tu zināji par saviem radiniekiem, bet kā ir ar tevi pašu? Ko tu šajā procesā esi uzzinājis par sevi, ko turbūt iepriekš nezināji un neapjauti? Zin kā, es tiešām sāku skatīties, kad ir lietas, kas atkārtojas paaudžu paaudzēs kaut kādas lietas. Par sevi, ko es, nu, to, ka man ir pētniecības gars, savā veidā azarts, jo, ja kaut kas nesanāk, nu, bet man ir pacietība tomēr iet, kamēr sanāk, un tā, ka tu atrodi kaut ko, un tas jau ir stimuls atkal darīt nākamo meklējumu, jā, bet tā. Tā Tā ir. kā, es nezinu, vai, jā, vai tieši saistībā ar dzīvi, nu, vispār jau mēs visu dzīvi paši sev iepazīstam, kas mēs esam un kā mēs uz ko Protams. reaģējam. Un dzīve ir interesanta. Nevienmēr viegli, bet interesanti. Jā. Nu tā tik vēl trūka, zin kā, lai tā būtu gan grūta, gan arī neinteresanta, vai ne, tas būtu grūtāk. Jā. Ilze, to minēji kā vienu no pirmajiem soļiem, ko tu iesaki tiem, kuri sāk pētīt dzimtu, un arī tu pati to dari, kā tu teici, intervēt savus radiniekus. Vai nu pierakstīt uz papīra vai ierakstīt. Bet nevienmēr ir viegli šos cilvēkus rosināt, runāt, pierunāt, runāt, vai pārliecināt viņus, ka tas, ko viņi zina, ir vērts un interesants. Ai, nu, ko tie vecie stāsti, kuru tas interesē, vai ne, vai par to labāk nerunāt, un tā tālāk. Kā tu to dari? Kā tu atver citus cilvēkus šādām sarunām un ko tu vari Jā, ieteikt citiem? man tieši nesen bija šāds te, es runāju gan ar savu tēti jau kuru reizi, gan te vēl ar vienu radinieci, un sākumā apvaicājos, nu, vai mēs varētu kaut kad satikties, nu tā, ka te, tu vari tās bildes savas dzimtas paņemt un tā. Nu, tas, ko es esmu tagad sapratusi, kas man tā kā darbojas, lai to sarunu uzsākt ar cilvēku, un varbūt tiešām tā kā tu saki atvērt, nu, piemēram, es nesen biju pie tēta, un es saku, tēta, klausies, es gribu bišķi vairāk aprunāties par tevi, kā bija bērnībā, un ko tu atceries, un tā tālāk. Es saku, pastāsti man, kas ir tavs pirmās atmiņas, kā tu sevi atceries vispār, ko tu atceries, jā? Un mans tēts ir dzimis Balvos, un viņam viens no pirmajām atmiņām, viņš saka, nu kā, viņš ir dzimis 43. gadā, viņam šogad būs 80, to pēc pāris mēnešiem. Viņš saka, es atceros, kad es uz tajā lauku mājā pie loga, laikam ar pliku dupsi, uz ceļiem, uz kaut kāda galda, un skatos pie tā loga, un nāk kaut kādi vīrieši. Un tas bija laiks, laikam, nu, es nevaru pateikt, nu jā, ja viņš 43. dzimis maijā, aprīļa beigas maijas, tur arī interesanti, kāpēc dzīves vienā ir ierakstīts citā datumā.
Un tā, ka viņš sev atcerās, acīm redzot, tie varēja būt tie 2, 3 vai cik tie 4 gadi maksimums. Vai cikot, tas bija tas laiks, ka pa balviem tur to apkārtni staigāja meža brāļi. Un viņš atcerās tos vīriešus, kas nākuši. Un tad viņš kā mazs puika bija vēl kaut kur tur skraidījis un arī pie kaimiņiem skrējis. Un viņš atcerās, ka viņš vienreiz aizskrēja pie tām kaimiņu mājām, netālajām. Un tur neviena nebija mājās. Un kaut kāds asinieks dvielis, ne tavs grīdas vai kaut kas tāds mētājies. Un viņš nobijies šausmīgi un skrējis atpakaļ. Ja? Un tā pakāpeniski es kaut kāds uzvedinošs jautājums tālāk prasa, ko tu darīji, tu ātu skrēji atpakaļ. Nu tā tālāk, kas tad bija, ko? Un tad jau ir arī tie stāsti, ka tur arī bija no viņa ģimenes izsūtīti ar sadarbību it kā ar meža brāļiem, diezgan nevainīgi, bet un, nu tā. Vēl, protams, gadās, kad ir cilvēki, kas saka, nu, man ir tādas ļoti sensitīvas lietas, kuras es negribu, bet kaut kur aiziet un publiskotas, ja? Vai tā ir grāmata, vai tas ir Facebook, es to arī ņemu, protams, akceptēju, bet nu, pēdām man cilvēki sanāk ir bijuši diezgan atsaucīgi un viņi ir padalījušies. Un mēs vienkārši, ja ir šīs sensitīvās, es viņus pieņemu, es pat esmu uzrakstījis vienu stāstu par vienu ļoti arī tādu, nu, emocionālu, bet šobrīd man nav atļaujis viņu kaut kur publicēs to arī paturu pie sevis. Vienkārši es viņu, man bija tajā brīdī iedvesmēs, viņu uzrakstīju, bija kaut kāds emocionālais tāds, ka vajadzēja rakstīt. Nu, jā. Jā, dažreiz jau ir svarīgi pierakstīt, bez tās domas, ka tas varbūt tiks publicēts, jā. Vai ne? Redzu, es biju ar to stāstu kaut kādā veidā saistīta arī, un tāpēc tās emocijas, tas bija reāli mans stāsts, vienkārši viens notikums, bet mans atspoguļojums un redzēt, un tā. Bet, ja tu vaicā vēl kā, tad otra lieta ir, es tagad arī vairākiem jau esmu no savas dzimtas tiekus, zika, es paņemšu priekšā, kaut vai datorā to mūsu dzimtas koku, un tagad es teikšu, nu, bet šitas te vectāvs vai vecmāmiņa, nu, ko tu par viņu atceries, ko tu vari pateikt? Tie ir kāds atmiņas, kāds viņš bija kā cilvēks, kāds viņš izskatījās. Jo man ļoti patīk, ka Opus man ir atstājis raksturojums par tiem cilvēkiem. Tas daudz ko pasaka, nevis tikai tie sasie fakti, ja, tad viņš ir dzimis tad un tad un miris tad un tad un varbūt laulājies vēl kaut kad, ja? Jā. Nu tā. Ilze, šī stunda, nepilnā stunda ir paskrējusi vējas pārņem. Jā. Es tik te spēju pierakstīt, arī ierakstīt savās piezīmēs kaut ko no tā visu vērtīgā, ko tu saki. Varbūt ir kaut kas, ko tu gribēji izstāstīt, bet es tev to neesmu pajautājusi. Kāds ieteikums, kāds stāsts, kā. Kāds padoms. Man jau liekas, ka mēs diezgan daudz jau izrunājām, bet es gribēju teikt, ka es noklausījos tavu pieredzi stāstu, kā tu meklēji savas dzimtas saknes, un man ļoti patika šis variants, kā tu to atspoguļoji, ka tā audio formātā, un ļoti, ļoti novērtēju to. Jā, tā kā es aicinātu, varbūt varētu ikvienu, kam ir kaut maza pilīta vēlme, sākt kaut ko izpētīt, nest šo te cerību, ka neko jau nevar atrast, jo nu, kaut vai tas piemērs par to Jānu Štenbergu, ja? Līdz kā mēs esam nonākuši, ja? Tā kā jā. Man vēl ir daudz tādu, protams, varbūt netik tik skaļu, varbūt varētu teikt, nu tādu atpazīstamāku, ja? Bet jā, tā kā vajag darīt, un ja daru, tad jau nu, kaut kādā brīdī sāk arī beigties, var teikt tā. Jā. Tā ir. Un noteikti uzraksti man, kad būs iznākusi grāmata par Jāni, vai ka tu būsi pie savas grāmatas manuskripta tikus, es ļoti gribētu zināt, kā tev sokas. Jā, nu tā, par Jānu Štenbergu noteikti būs ātrāk, es tā jūtu. Tā kā, protams, paliekam uz kontaktiem, sazinamies, un paldies to, ko jā. Tu dari, kā attiecībā par tavu profilu, un ka tas cilvēkiem ļoti norunā. Jā, jāmācās tomēr. Daudz kur pareizi izmantot un pielietot latviešu valodu, jā. Paldies, ka noklausījies arī paldies mammas. Paldies tev. Un interesanti, ka mēs vienu otru atradām praktiski vienlaikus, jo es sākumā veicu nu, tādu nelielu tēmu tur izpēti Instagramā, tad, kad es veidoju mammas lietu un domāju, kādas tēmas tur izmantot Instagramā, par to runājot. Un tad es skatījos, kas mums tur ir dzimtas pētniecība, radu raksti, kā mirkļu birka, kā tēmas tur. Un tad veidēs atradu tavu profilu pa dzimtas pēdām, jo tu esi viena no retajām, kas Instagramā par to runā.
Un vienlaiks tu laikam noklausies sarunu ar Lauru, un tu man Jā. uzrakstīji arī par valodas jautājumu, un es paskatījos Jā. tavā profila aprakstā, skatos, jā, pa dzimtas pēdām, es tieši tikko piesakoju, vai ne, tam kontam, ka ļoti interesanti, ka mēs tā satikāmies vienlaikus. Nu, es arī uzskatu, ka tie cilvēki, kam jāsatiekas, tie dzīvē satiekās agri vai vēlu. Tieši tā. Tā ka, Tieši tā. jā, tas arī ir kaut kas tāds, nu, jā, neizskaidrams, kāpēc tā notiek. Bet forši, es Jā, priecājos. šīs Paldies tev arī par šo iespēju, par jaušības. uzaicinājumu. Un jā, Paldies tev. tā bija tāda pirmā reize tāda tik gari runāt, laivā uzreiz, zinot, ka neko neizgriezīs. Es ceru, ka informācija klausītājiem noderēs un būs saprotama. Tev ir brīnišķīga valoda. Tu runā ļoti skaidri, saprotami, strukturēti. Milzīgs prieks tev ir klausīties. Brīžiem ir sajūta, Oh, ka it kā tu jau zināji, ko es tev jautāšu, bet tu nezināji nevienu manu nezināju jautājumu patiesībā. Jā, gan. brīnišķīga valoda. Paldies, tā, tas man liels Jā. komplements. Paldies. Jā. Nu ko, paldies. Paldies visiem, kuri mūs klausījās. Rakstiet Ilzei vai man jautājumus privāti, vai arī varat šo ierakstu, es to viņu publicēšu, arī rakstīt komentārus un jautājumus zem tā. Jā, Paldies un paldies tiekamies visiem. kādā citā reizē. Jā, labi, Paldies visiem, atā kas jums, patīk to atā laiku. visiem. Paldies, atā. Paldies, Atā. laimīgi.